Ir dažādi pētījumi, un arī gan Eiropas līmenī tiek veikti pētījumi, gan šeit pašā nacionālā līmenī. Pilsētu līmenī pat reizēm taisa, kad ir dažādi izaicinājumi saistībā ar mājokļu fondu, gan Latvijā, gan arī, protams, galvaspilsētā Rīgā. Tas lielais viens no blokiem, protams, ir par esošo fondu, kas ar katru gadu noveco, un bieži vien tā pašvaldībās gan reizēm atšķirās, ir dažas pašvaldības veiksmīgākas, bet pārsvarā tas esošais fonds noveco straujāk nekā no otras puses tas tiek atjaunots. Katrs gads, principā, mēs ejam tuvāk novecojušam, sliktam, nesakārtotam īpašumu fondam, lai gan vietām jau notiek renovācijas. Un uz otras, protams, bloks ir par nepietiekošu jaunu mājokļu būvniecību, gan uz pārdošanu, gan uz īri, gan dažādu veidu sociālo mājokļu aspektā, kad vienkārši tas apjoms nav pietiekošs.